Pagājušā nedēļa, bija tīri individuāli treniņi visu vasaru garumā. Jā, vairāk mazāk visi spēlētāji ieradušies, kurām vēl kā mikrotraumas jau ir šāds tāds. Tās tiek pēdējās sadzirdētas. Ļoti nopietni gatavojamies kā komanda. Tuvojās arī jau pirmās pārbaudes spēles. Iegūtīs nopietni darbs ar ļoti lielu pašsadzirdu spēlētāju. Pirmās pārbaudes spēles ir 9. septembris ar bērnu. Tur ir 13. septembris arī ar bērnu. Pēc tam tālāk skatīsim. Šis man ir zālē otrais treniņš. Mēs vienkārši mēģinām dabūt atpakaļ locītā kustībā. Kā jūtās potīt pēc operācijas? Viņam vairāk pagājuši nepilns divas nedēļas. Es domāju, ka es uz pārtāju darīšu visu, lai mums nebūtu jāiegādās tās leģionārs. Kā tas ir noticis visas pāris jau, man liekas, 4-5 gadus Valmērā, kā tā pienākšu brīdis, kad ir tiešām jādod saviem spēlētājiem iespēju. Daļa no viņiem, ko ir labi pierādījuši vasarā, treniņos ar lielu pašu tev trenējuši, ar vēlmu pierādījuši, ne tikai man, bet paši ar sev. Kad tas vasars treniņu procesu ir domāts viņiem, nevis man, cik es tā gribu, vai Valmieras klubu vadību tā gribu. Es visu priekš viņiem, lai attīstītos, lai progresētu. Tajā pašā brīdī, lai Valmieras komandas spēcīgi ar vietējiem spēlētājiem.